Capital FM sadarbībā ar kultūras bāru Sapņu un kokteili piedāvā. Jums jānosauc ir vārdos gan filmas piesakot. Es labprāt nosaucu, bet gribēju pie netatik. Gan arī... Lūdzu. Es pienāju visādi ziņas. Labs rīts! Šis rēdījums Stopkadrs sadarbībā ar kultūras vāru Sapņu un kokteili. Un šodien 19. jūnija rēdījumām pie mums, kā eksperts, ir pats filmas režisors. Runājam par leģendāro limuzīnu Jāņa nakts krāsā. Un pie mums viesos ir Jānis Streičs. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Jāni! Gribu stādīt mūsu klausītājiem jūs priekšā kā kinorežisāru, scenāristu, aktieri, kā apbalvotu personu ar trīs zvaigžņu ordeni, kā Latvijas zinātņu akadēmijas goda locekli, kā prēmijas visā pasaulē tika arī sniegtas. Un tā vien gribētos turpināt, bet varbūt tomēr sakiet, kā jūs jūtaties sakarā ar šiem apbalvojumiem, ko jūs varētu atzīmēt un sevi? Paldies, ka tā gādināja. Kā atgādinājāt, es jau biju piemirstos. Tas ir... Viņa aizmirstās, tie jau neko daudz neizmaina dzīvē. Nu, un tādī brīdī varbūt ir patīkami, tā kā, paldies, paldies. Ā, nu, ko vēl palielīties, vēl ir Vatikāna prēmija, kas ir ļoti retas par tām retajām. Jūs te pieminējat pirmīt Oskara, arī redziet, tā nav prēmija, bet to, ka cilvēku bērns nominēts bija Oskaram. Nevis aizsūtīts, bet bija tas arī lielas notikums tomēr. Tā vienīga latviešu filma, kas bija nominēta. Tas bija 92. un 93. gads. Jā, tā kā dzīve raiba. Jūs saucāt par limuzīnu parunāt, un es domāju, ka Dievs, tas bija tik sen, pirms 30 gadiem. Nu, viss tik daudz izrunāts, bet kas ieraudzīja jūs šeit studijā, tāds jaunas, skaistas meitenītes, tā paga. Bet tā jūs jau nebijat dzimušas vēl, jūs saka, kā tad? Man tas tik dīvaini, es saka, ā, tas vaina lietas būtība, tā kā var... Būt tā, ka jūs neziniet, kas šī pa māju, kur jūs ir studija, ka es jums pastāstīju, ka daudz kas tāds, kas attiecas uz limuzīnu, arī varbūt arī interesants, kaut gan sen jau tika pirms 30 gadiem aprudās, bet tagad cita paudze. Jā, tagad cita paudze un runā vēl joprojām un pirms Jāņiem, tomēr televīzijas ir pilnas ar programmu un tā skaitā katru gadu pirms Jāņiem tiek rādīts limuzīns Jāņa nakts krāsā. Ziniet, es nesen... Pirms dažiem gadiem piedzīvēju visu skaistāko komplimentu dzīvē šīs filmas sakarā. Jo kādai ģimenei jautāja, kādu filmu, nē, piedošana tā, kādu Blaumiņa darbu katru gadu rāda Jāņos Latviešu televīzija. Viņa atbildīja limuzīns Jāņa nakts krāsā. Tas man bija skaistākais kompliments, kāds var būt. Tāpēc, ka nu, tas pašam liels, ne, tāpēc, nu, pašam tas ir liels pārsteigums un negaidījis, un es gribu līdz šim brīdim īsti saprast, kur ir tas noslēpums un kur filmas spēks, šo to es it kā nojaušu. Nu, viena lieta, kā latvieši pazīst sevi, ieraugas pogulī, un skatīties uz bērniem, kā bērni pazīst savējos, ka viņš tiecās pretī citam bērnam. Ka viņi atrod kopēju valodu, ka pat dažādās tautībās tā latvietis ierauga sevi spogulī un ierauga sevi tīri jauku ar trūkumiem, pa kuriem var viegli pasmieties, bet būtībā, ka ļoti labu, krietnu cilvēku, jo tas skan tam visam cauri. Un vēl varbūt otrs apstāklis, ka uzbūvē tā, ka skatītājs ir gudrāks pa varoņiem šī filmā. Viņš šo gudrību prieku izjūt, jo pasēties aiz katras frāzes, kas skan, skatītājs jūt, ka tas cilvēks domā kaut ko citu un par to smejās. Smejās par to gandrīz, ka viņš redz cauri tam varonim. Un, protams, viņš arī solidarizējās un viens prāts mani pa krietnu un labo, kas mūsu tautā, kas nāk no paudzes un kas būs noturīgs. Varbūt tas ir tas trešais apstāklis, kas liekas. Bet tas, ko es jums teicu par to, ko jūs nezināt, jo centrā ir izcila latviešu aktrise no izvārda, bet tā ir Latvijas teātra Karliene. Tā ir aktrise, kur spēlē tikai klasiskās lielās lomas. Līlīte, tas bija nu, tik tiešām, kā karaļiem ir viens vārds, tā arī Latvijā. Līlīte.
Jā, par Lilitu mēs vēl turpināsim labprāt un daudz, un bet šajā brīdī mazliet ieiesim muzikālā noskaņā. Paldies jums. Nolūk, sākotnējais aicinot aktrisi kā galvenās lomas aktrisis filmai. Un... Ziniet, tas sākās daudz agrāk. Sākās bērnībā, kad žurnāla redzēja tiešām karalieni. Un kad sapņoja jaunībā par teātri, Lilita Bērziņa, tas liekas, ka kaut kas neaizsniedzams. Nu, zvaigzne. Un kad es kādreiz radiofona ieraudzīju, viņi sev gluši blaks, tas bija notikums manā dzīvē. Mēs stājām rindā pēc kaut kādām kapeiciņa, viņa naudas raidīja, es kā students. Un es tā pilnīgi visu sastīnu stāvīju svētlēmi, skatījos, ka viņa maz lietu no nerviem tā drēb galviņa, bet viņa tik veca, to es nemaz arī nebija. Un tas vairākas dienas staigāja šī tādā svētlēmē. Bet ar Lilita bija nelaime, ka viņu filmās neņēma, jo esot pārāk teatrāla. Un tad man nāca tāda filma, mans draugs nenopietnis cilvēks. Un jāsat redzējuši, un droši vien jau redzējāt, jo to vairāk reizādi, tad ir tāda Madame Anderson, kur izmēģināja vairāk aktrises, un es iedomājos, bet kā nu būtu, ja izmēģinātu Lilitu, kur viņas tas teatrālismas tieši lieti noderētu. Paņēmu, visiem tas iepatikās, un es arī biju apmierināts, un tad gari jāstāst, cik es biklis biju, cik man bija baili no viņas. Es, ka reizi to sāku, bija ārkārtīgi biklis, man bija liela pietāte pret aktieriem. Man liekas, ka viņi ļoti gudri, kas īstenībā tā nav. Un Lilita, ak, Dievs, man liekas, es sevi redzu no malas, kad es runāju viņu. Es stāvu malā, es stūru vēro, cik tas treiči neveikts, ka viņš viņu runā, cik viņš nesakarīgs. Tad tālāk man kauts pats sevi un tomēr runāju pārvarot to. Līdz vienā dienā viņa man sagaidīja pie studijas un teica, mīļais režisori, es gribu jums parunāt tete-tete. Nu, kāpēc jūs ar man kā tādu jēlolu? Es neko neprotu. Es kino nezinu, lūdzu rājiet mani, ņemiet priekšā stingrāk. Es taču esmu tik nevarīga, tik stulba. Jāprotas, es aprotas no laimes. Viņa arī, nu... Nu, un tad es paliku vien drošāks. Un, kad filmu ieraudzīja, viņa bija sašauta. Kā atkal viņa teatrāla? Ļoti tā nelaime, pa kuņai pārmet, bet publika gavilē, publika uzņēma sajūsmu, viņa noticēja, ka var. Un tad man ir gadījuši literatūru izlasīt Limuzīnu Jānis Krāsa un gribēs aiz pateicības viņai, jo viņa man noņem šo kompleksu, šo biju pret aktieru, viņa kā dakteri, un man gribēs viņai kaut ko ziedot. Tur ir gar jāstāst, kā bija garš ceļš tos. Bija scenārija apstiprināšana un pastāvot tieši uz viņu. Nu, galu galā mēs uzvarējam. Un man šī ir pateicība, viņai dāvana, jo tā ir mana, kā saka, mākslas zvaigzne manā bērnībā. Man liktenis saveda viņu kopā kopējā darbā. Un, ziniet, vēl filma vēl ļoti zīmīga, ka pašās beigās, kad Lilita aiziet, tur vagā kuņējās mazs bērniņš, un tā ir mana meita Viktorija, kas tagad ir aktrise, kas ir nu, primadona Kaunas muzikālā teātrī, pie reizes arī pedagoģi pasniedz vokālistiem, aktieru meistarību kopā ar savu vīru. Tā ka filma ļoti personīga arī. Par to beidzamo epizodu mēs vēl noteikti parunāsim, tāpēc, ka vispār tā Mirtas tantiņas aiziešana ir ļoti hrestomātiska kļuvusi. Savukārt par filmu vēl runājot, ir tā, ka ļoti daudz skan Raimonda Paula mūzikas, un tieši tāpēc mēs šobrīd paklausīsimies arī kādu labu dziesmu Nora Bumviera, Viktors Lapčienovs, Tā diena. Tā divas minūtītes tā tu... Tad es konkursiņu pieteikšu, jā? Turpināsim par pašu filmu, jā? Jā, tieši tā. Paldies. Jā. Es atkal gribētu mazliet atgriezties pie domas par dāvanām, jo šī filma Limuzīns Jāņinaks krāsā, lai arī tikai tagad manā dzīvē ienākusi, ir kā dāvana ne tikai skatītājiem, bet cik dzirdu arī jums kā dāvana no aktieru puses, un varu teikt arī jūs dāvinājis šo dāvanu citiem aktieriem viņu profesionālajā izaugsmē. Un ir arī viena tāda dāvana, ko man Diāna stāstīja kā notikumu par galvenās lomas varoni, ka tā bija dāvana iedāvināt šo pēdējo scēnu, lomu, tieši pēc viņas prāta. Varbūt... Ne viņas, bet mums sanāca strīds ar Lilitu Bērziņu, kur liela saskaņa. Par apģērbu pēdējā ainā, tad, kad viņa aiziet pār kartupeļu laukam.
Es gribēju, ka viņi aiziet, ka šie viņu pievīluši, sagriezuši gaisu, pametuši, viņi kādā bija, tādā pati paliek. Un līdz nepako negribēju vilkt to smirdīgo vīriešu jaku, ko pati bija atradusi un sākumā pirmā epizodē pati no saimnieces paņēmus, gan gumijas zābaks, gan visu, lai ticamāk. Tagad ne par ko. Un strīdās, ka viņa nevar, ka vajag taču tomēr latviešu zemniece pretī visam turēsies vēl un vēl. Un ka es to, cik rūkti palik, ak, tu to arī esi sieviete, ak, dievsajos gados vienalga, lai smukāka būtu. Nu, tad mēs nevaram nekā vienoties un sākam jau viņa piekasīties, ko nekad ar citām epizodēm. Un kad tā būs jūs tikai tādām detaļām viss, un tu tomēr tu plāni, un kad būs tas, kur redzams viss, kas apaļš un kas karājas, tik skaisti epizodi. Es saku, nu, tas būs, mēs paviljonā filmēsim vēl to, tas vēl priekšā. Nu, tad vienomies pa tādu, nu, labi, uzmetīs lakatu, nav tā kā bija tāda laba sakopta, nav tā tik nevīžīga, kā bija sākumā. Aiziet pāri tādā pelēkā lakatā. Un tad bija brīvdienas un ceļā uz Lietuvu. Es aptveru, ko nozīmē šis... viņa man teica, es negribu, tas taču pēdējais kadris. Es taču negribu, ka pēdējā kadra es esmu tāda. Un tad es sapratu, ko nozīmē pēdējais kadris. Jo viņa man vairākas reizes teica, Strēč, kungs. Nē, viņa teica, Biedri Strēč, tā bija kungi nebija. Es teicu, Strēč. Tas man nekrologs, paldies. Jo redziet, es atcerējos Japā ķīniešu pasaku vienu kādreiz, starp nāvi un dzīvību nebija robežas. Nebija baiļu un noslēpumu sienas. Nebija tāda bezdibeņa. Cilvēki bija tāda līnija, dzīves nāves līnija. Viņi gāja tai pāri un viegli izgaista kā mīliņa. Un tas bija tik rotarīgi un skaisti, ka cilvēkiem patika pašiem iet un izgaist, pārvērsties pa mīliņu, ka gāja viens pēc otra, gāja ciltis un tautas, un tad dievi nobijās un aizlika priekšā noslēpumu baiļu aizskaru. Man gribēja šo momentu izmantot šinīte finālā, bet tam man redz neizdevās. Un tad Harijs teica, nu, pagudrosim kaut ko citu. Un tad iztaisiem to pāri kalnam. Kartupeļu lauks, palēdām drusiņu dūmas, kaut ko lakstus dedzina, tas ticami. Un tur vēl tāda istorija bija, kā paņēma dublanti vispirms grimmēte, jo Lilita netika. Un ticami Edīte grimmētē notēlu Lilita. Tas bija tik skaists kadris. Bija saulēns lauks, cauri egļu galiem stari, krita uz zemi kā no debesīm. Bet, ziniet, es nevarēju piedot, ka tā nav pati Lilita, un ja viņa uzzinās, pārdzīvos. Un tomēr pēc kāda laika pierunāja viss piekrita, uzfilmēsim īsto Lilitu. Bija apmācies laiks, nebija vairs tie saules stari, bet tu toties Dievs atsūti redzēt Lilita aizietais kalniņa un paceļās balts mākonītis, it kā uz Dievi. Pilnītāja sakritība, bet ļoti, zīmīgi varbūt kā kaut kādu pārdabisku spēku pateicību, ka bijām uzticīgi viņai. Tāda ir tā. Redziet, daudziem kadriem garas istorijas, lai to stāstītu. Daži to nejauši, pie citiem ir cītīgi jādomā. Nu, šis ir viens no tiem, pie kuriem cītīgi tika domāts pa finālu. Rīčela limuzīnas Jāņa nakts krāsā 1981. gada filma. Paldies, Dianai, par informatīvo precizējumu. Man savukārt ir jautājums mūsu režisoram par tādām niansēm, kas ir saistītas ar šo svētku tuvošanos, ar Jāņiem. Sakiet, lūdzu, Jāni, ko jums nozīmē Jāņi? Nu, pirmkārt, tai vārda diena, bet tas Jānis ir kaut kur ārpus manis, kaut kāds mistis, ārāks pa mani, kuram man vajadzētu tikai līdzināties, tā ir viena lieta. Bet tās lieta ir šie līgo svētki. Ziniet, mani mūžami kaitinājusi un kaitina. Latviešu mazvērtība, viņš ir teiciens, mazā Latvija. Es pat to uztevas, pirmāt, ka tā nav. Latvija dievdots jēdziens, tā nāk no mūžības. Un redziet, līgo diena ir vienīgā visā gadā, kad latviets nelieto šo vārdu. Latviets jūt sevi, ka ir saules sistēmas daļa un mūžīgs kā pati saule. Tie ir līgo svētkieši manis. Un sakiet, lūdzu, kāda ir šī gada plāna, ja drīkstam zināt? Nu, plāni bieži vien Jāņi ir pienākums man. Ir sevišķi šī darbā, vēl kā Jāni. Ja saprēt, jubilējas arī pienākums bieži bija pārsteigts. Kā domāt, ka jubilēja liela un svinīgi skaisti, kāds svētki, nē, darbs un pienākums, smags pienākums.
ar Jāņu. Šogad mums jābrauc uz Sinevilu, kaut kas mums jādara. Acīm redzot, jāpieliek roku pie tā garā vainaga. Rudolf Jāņu kā dzirdēt, ko bijis, un acīm redzot, tur vajadzēs kaut kā novest līdz galam. Būšu darbā tikpat kā. Bet kā ir ar sajūtām? Vai jūs varētu raksturot šī sajūta, kad jūs izjūta Jāņus? Un kā ir šogad? Ziniet, tas atkarīgs no katra, un man nokauj šī tirgus. Jāņi, šie rimī, kad es iekšā dziru tās melodijas, vai es jūtu līdzi tiem darbiniekiem, jo tas vienreiz bija Jāņos, bija klusa nakts, svēta nakts, ieskatās klusa nakts, un viena kas ir ievaidos atkal, un tā tagad tautu biedē ar Jāņiem, tā ka lūdzu pasaudzēt tautu, nebiedējiet, atļūt svētku priekam, jābūt tādam intīmam, negaidītam, svētki tad, ka negaidīt, ka pienāk. Bet, ka viņus pārāk daudzina, kaut kā tausuma dziesma sentos Jāņus daudzināja, nu tad vai tā klusi daudzina, ne jau sākt svinēt. Tā, ka es vienmēr tā tradīcija ir paļauties notikumam, kas būs, tas būs, un bieži vien tad izdodas vislabāk. Un tā izdodas, tad ir tā sajūta. Paldies, Matīt. Šodien nenožēlētu. Jūs tā nesat, jā. Paldies, es tāds pats, es tāds pats, jā. Jā, labi dodam. Varbūt kā zemenīs līdzi mēs dodosim. Nē, viņu pašā paliek dodosim, babājās, jā. Paldies. Paldies, paldies. Jums jums. Lai, lai sekmēs darbā. Tur labi, otru roci. Sirsnīgs paldies. Paldies, paldies, paldies. Paldies, paldies. Atā. Paldies, atā. Paldies, jā. Paldies Dijānai, paldies arī visiem mūsu klausītājiem un paldies rakstītājiem, kas ir piedalījušies mūsu Stop kadra konkursā. Turpinājumā gribam jums atgādināt par to, ka mūsu raidījums, Stop kadra raidījums, ir tāpat nemainīgi konstanti nākamsvētdien. Tā kā lūdzu neaizgulieties pēc lieliem svētkiem un ļembastiem, bet lūdzu pieslēdzieties un izbaudiet kārtējo kino kokteili. Paldies, ka bijāt kopā ar mums raidījums Stop kadrs katru svētdienu 2011. Sadarbībā ar kultūras bāru Sapņi un kokteili. Šīs aizvadītās stundas laikā jūs priecēja, uzjautrināja un visu citu darīja Ilze Kļaviņa un Diana Saule. Tiekamies jau pēc nedēļas, lai jums jauka šī diena visu gaišu. Smainām! Uz atvedām, lai uzdziet Shakira!